Jūnijā Erasmus Plus programmas ietveros Daugavpilī viesojās divas jaunietes no Vācijas, kuras trīs nedēļu garumā Daugavpils pilsētas pašvaldības struktūrās, izglītības un kultūras iestādēs uzzināja vairāk par pašvaldības darba organizēšanu, darbu ar jaunatni, komunikāciju ar iedzīvotājiem un kultūras mantojuma popularizēšanu. Mums ir ļoti laba sadarbība ar Vācijas pilsētu Anhalt-Bitterfeld. Mēs tagad uzņemam divas meitenes no turienes, kas pie mums viesojas jau trīs nedēļas. Šī Erasma projekta mērķis ir meitenēm iepazīties ar mūsu pašvaldību struktūru, ar iestāžu darbību. Meitenēm jau ļoti paveicas, viņi atbrauca, kad mums bija pilsētas svētki. Tā kā varēja jau palīdzēt un iesaistīties visas darbības, kas notika Turisma informācijas centra cietoksnī. Palīdzēja Rotko centram iztulkot dažus turisma materiālus no angļu uz vācu valodu. Jaunietes ar lielu interesi piedalījās arī dažādās veselības veicināšanas aktivitātēs, kā arī vairāku dienu garumā apmeklēja dažādas vasaras nometnes, lai uzzinātu vairāk par pašvaldības darbu ar jauniešiem. Es esmu šeit apmaiņas programmas ietveros, lai iepazītu pašvaldības administrācijas darbu un izvērtētu, kā tas atšķiras te un Vācijā. Pilsēta ir ļoti skaista, zaļa. Mēs bijām pārsteigtas par zemajām sabiedriskā transporta cenām, jo Vācijā tas maksā pat 5 eiro. Mēs apmeklējām vairākus jauniešu centrus, iepazināmies ar turisma piedāvājumu. Interesanti, cik tas ir daudzveidīgs un kādi turisma objekti ir te salīdzinājumā ar Vāciju. Mēs apskatījām visu, ko vien var redzēt Daugavpilī. Women we met at the youth center say Sieviete, ko satikām jauniešu centrā, teica, ka visas aktivitātes te finansiāli atbalsta pašvaldība. Vācijā šāda pieredze nav tik izteikta. Te tiek ieguldīti lieli līdzekļi darbam ar jaunatni. Liela nozīme izglītībā ir tradicionālajai kultūrai. Vakar mēs bijām vieno no pilsētas bērnu dārziem, kur bērni pēc latviešu tradīcijām svinēja saulgriežus. Daugavpils pilsētas pašvaldība aktīvi sadarbojas ar sadraudzības pilsētām. Savukārt pilsētas izglītības iestādes regulāri iesaistās Erasmus projektos. Tāpēc mūsu pilsētā bieži viesojas jaunieši no ārzemēm, kā arī daugavpiliešiem ir iespēja doties pieredzes apmaiņā un iepazīt citas valstis. Dalība šāda veida projektos pašvaldībai ļauj paplašināt sadarbības partneru loku dažādu starptautiska mēroga ieceru īstenošanai. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.